Sveiki, mani sauc Lilita Logina. Esmu Latvijas nedzirdīgo savienības vadītāja, jauniešu centra vadītājas vietniece. Es pastāstīšu par jauniešu centra realitātes darbībām. Šobrīd uz 31. janvāri 2019. gadu Latvijas nedzirdīgo savienībā biedru uzskaitē ir apmēram 182 jaunieši, bet reģistrēti jauniešu centrā apmēram 90 kaut kur pāri. Protams, pa visu Latviju ļoti daudz ir jaunieši, bet vienkārši viņi nav reģistrējušies, kā biedri. Gandrīz visi jauniešiem ir dzimtā valoda, ir latviešu zīmju valoda. Pēc tam nāk latviešu valoda, krievu valoda. Gandrīz visi jaunieši mācījušies Rīgas nedzirdīgo skolā un arī Valmieras vaidzirdīgo skolā. Agrāk bija arī Rēzeknēs skola. Un 51. vidusskola Rīgā, šobrīd es nezinu, tur jau ir krietni samazinājies, bet tagad pastāv Rīgas nedzirdīgo skola un Valmieras vaidzirdīgo skola. Visi jaunieši izmanto valsts apmaksāto zīmu valodas tulka pakalpojums, un tāpēc ir ļoti labi, ka tādas ir iespējas, ka jaunieši var izmantot skolās, augstskolās un arī citās iestādēs var izmantot zīmu valodas tulku, kā es šobrīd izmantoju. Protams, visi jaunieši iesaistās Latvijas nedzirdīgo savienības centra aktivitātēs. Tagad īsumā par jauniešu centra profilu. Centrs ir pastāv no 2015. Gada līdz 2019. Gadam. Pirmais, ko mēs sākām nodibinājās, tā bija Latvijas nedzirdīgo jauniešu organizācija 2003. Gadā līdz 2010. Gadam. Bet agrāk nebija tā, ka jauniešu organizācija bija pakļauta Latvijas nedzirdīgo savienībai. Viņa bija sava atsevišķa organizācija. Agrāk bija tā, un ļoti daudz nedzirdīgie jaunieši iesaistījās aktivitātēs un arī pasaulē un arī Eiropā visur. Bet pakāpeniski gadu ejot, protams, pietrūka finanses un tad krietni jauniešu skaits samazinājās, kamēr jau to organizācija likvidēja. Beidzot, tomēr mūsu lielāko daļu jaunieši ļoti gribēja savu organizāciju. Un tāpēc 2014. Gadā bija sākotnē ļoti maz aktivitāšu, bet viņa nebija tā kā oficiāla tā organizācija. Un tad sākās, kad jau jaunieši apvienojās un savā starpā parunāja un izdomāja, ka vajadzētu savu organizāciju nodibināt. Un tad arī sākās 2015. Gadā mēs izveidojām Latvijas nedzirdīgo savienības jauniešu centru. Un, protams, šoreiz pirmo reizi 2015. Gadā pulcējušies tika organizēts, bija arī mēs aģitējām plakāti, bija filmējām, lai jaunieši piedalītos un tika arī organizēts arī dažādi pasākumi. Protams, mūsu mērķis ir apvienot nedzirdīgus, vājdzirdīgus un arī dzirdīgus jauniešus, lai veicinātu nedzirdīgo jauniešu iekļaušanos Latvijas nedzirdīgo savienībā un sabiedrībā. Un mums ir dažādi arī uzdevumi. Protams, jauniešiem, kā izmantot savu brīvo laiku, lai viņi varētu piedalīties aktivitātēs, apmācībās, radošās darbnīcās, spēļu vakari tiek organizēti un viss kaut kas nav tā, ka ir, ka jauniešu centrs nepazudīs. Tur visu laiku notiek un mēs apvienojamies un kļūst ar vienu labāk. Protams, ir arī piedalās, arī tas jau ir pozitīva Erasmus projektā ir piedalījušies.
Un arī Eiropā esam braukuši, un arī pasaulē. Un kā jūs redzat, prezentācijā no 2015. Gada līdz 2017. Gadiem bija tāda valde. Un tagad šobrīd ir otra valde. Un tagad oktobra sākumā atkal būs jauna valde. Un, protams, mēs arī esam piedalījušies pasākumā. Nāca un satiec savu nevalstisko organizāciju, un tas notika Eiropas Savienības mājā. Tas bija pirmo reizi, mēs iekļāvāmies nevalstiskā organizācijā. Un kā redzat arī pasākumu, pirmais mūsu pasākums – Helovīna vakars. Un arī ļoti interesanti Latvijas nedzirdīgo kā filmu festivālija. Mēs organizējam, katram jaunietim bija iespēja parādīt savu filmu, montēt darbību. Kā. Un pēc tam mēs nosūtījām organizācija, kas tā kā parādīja, kas ir labāko izvēlēties, kura labāka filma. Un tieši mums bija ļoti daudz filmas. Katram bija ļoti interesanti. Un mēs arī piedalījāmies Pasaules nedzirdīgo federācijā jauniešu sekcijas nometnē. Un tas arī Turcijā, tas notiek ik pēc diviem gadiem mums tā, mēs piedalāmies. Iepriekš viņa saka prezentāciju, bet ir problēma ir tā, kad mums pasaulē piedalīties tajā organizācijā jau otro gadu nevaram, tas ir finansiāla apsvērumu dēļ. Varbūt tālā nākotnē, varbūt ka tuvākā laikā, varbūt tiešām, bet nesen arī bija Austrālijā un arī mēs nevarējām piedalīties. Un, protams, mums arī Eiropas nedzirdīgo jauniešu arī vasaras skola, arī Norvēģijā katru otro gadu notiek. Un šogad būs arī Norvēģijā. Jā. Bet vajadzētu divus jauniešus deliģēt uz turieni. 2016. Gads. Integrācija. Tā mēs pieredzes apmaiņā, un arī tulki, un arī nedzirdīgie. Bija divi tulki, ļoti piedalījās, bet ir viens mīnus, ka mums lielāko daļu no katra valsts, kas lielākā daļa piedalījās dzirdīgie, nevis nedzirdīgie, bet tur bija integrācija, vajadzēja pārstāvēt nedzirdīgi un jaunieši. Vai arī, jā, bija tā, ka vairāk bija dzirdīgie jaunieši pārstāvēja, mazāk bija nedzirdīgo. Un mēs sākām projekts LNS jauniešu centra kapacitātes pilnveida semināru. Tas bija sākā, kā pareizi pa soļiem uzsākt projektu, kā plānu, kā noformēt. Mēs sākumā neko īsti nezinājām, kā pareizi plānot. Mēs bijām nedaudz apmulsuši, un tas ļoti labi deva pieeju un pasniedza mums visiem, kā pareizi tehniski rīkoties, kā rakstīt pareizi projekts, kā parādīt, motivēt un visu tālāk pa soļiem. Un mēs esam ieguvuši, un tā sadarbība mums arī tālāk, mēs arī ejam. Un, protams, tēma ir hipiju vakars. Un arī jaunieši, kad mums bija seminārs, un tomēr mēs arī aizstāvējam tā kā strateģisko darbību savu plānu no 2016. Līdz 20. Gadam mums ir. Un arī, protams, esam jaunieši piedalījušies darbnīcās, projektos un aktivitātēs. Un arī es biju apmaiņas zīmju valodas Eiropas numuru 2, un tas ir tā kā līderu tikšanās ar ko vajadzētu mainīt, ko vajadzētu uzlabot, ko piedāvāt, un vairāk tomēr nedzirdīgie un dzirdīgie tomēr lai integrētos, bet nu, tomēr ir tā, ka paliek, ka nedzirdīgie paliek nu, tā kā savā. Nekur ir prezentācija apmaiņas projekts, jā.
Un arī, protams, mums bija arī dažādas apmaiņas, un mums arī tā papārdas iets, jā, nodarbības, tas ir tā kā seksualitātes tēma, arī jaunieši arī piedalījās. Un arī uzņēmīguma siltumnīca konferencē arī jaunieši piedalījās. Un arī pirmo reizi mēs piedalījāmies nevalstiskā organizācijas festivālā, un mēs parādījām savu organizācijas jauniešu centra, savu zīmvalodu. Mēs arī visu parādījām, radījām, radoši zīmējām un arī mācījām burtus daktilēt, kā tēma jaunieši iesaistās. Jā. Vienu reizi esam bijuši, nu, tā kā tālāk nav bijis. Un arī esam piedalījušies Eiropas parlamentā, tas bija Strasbūrā, Francijā. Un tikai ir nedzirdīgie jaunieši tajā parlamentā. Un arī turpinās no tās pirmās jā, un otras arī zīmvaloda Eiropā ir tā kā apmācības nodarbības Itālijā. Protams, mūsu jaunieši arī iesaistās nometnēs, bērnu nometnēs, arī pieaugušos nometnēs, dažādās valstīs esam bijuši. Un, protams, tas bija pirmo reizi, mēs noorganizējām tādu pārgājienu, trakie piedzīvojumi bez telefoniem un tiešām visiem nedzirdīgajiem mēs sākumā salikām, kas te visus mobilos malā. Un tad mēs sākām pārgājot, kā komunikācija bez telefoniem. Protams, pirmā dienā izmantojam tās tehnoloģijas, protams, saziņas, planšetes un viss. Bet te tajā pasākuma ikdienas mērķis bija pasākums, kā izdzīvot bez telefona, bez komunikācijas. Tās bija divu dienu pārgājiens. Un, ziniet, ļoti labi bija. Visiem jauniešiem ļoti patika, ko lielāko daļu mēs komunicējāmies, kā spēlēs, iesaistījums dažādos aktivitātēs. Un tas bija ļoti jautri. Tas bija kā agrāk, ja? Bez telefona kā dzīvoja. Tas bija ļoti interesanti. Un arī tas ir bērniem nometne Norvēģijā. Un arī, protams, mēs arī ejam Erasmus Plus apmācībās, kā pareizi uzrakstīt projektu, jo mūsu jaunieši arī no mūsu puses jā, ļoti minimāli protu uzrakstīt projektu. Mēs vienmēr lūdzam atbalstu no citiem. Jā. Mums tāda iespēja bija apgūt, kā pareizi uzrakstīt projektu. Un, nu, drustiņi mēs jau esam, kā saka, soli uz priekšu, ka mēs spējam un arī izprotam, kā pareizi mēs varētu noformulēt. Un tas ir ļoti arī tās ļoti veiksmīgi, kā mums pamācīja, kā darboties. Un arī, protams, ir nedēļu, ir nedzirdīgo nedēļu, un kur ir arī, ka dzirdīgie cilvēki apmeklē pie mums, kā notiek zīmvalodas darbnīca. Viņi skatās un alfabētu iemācās. Protams, ļoti daudz ir interesanti, bija interesanti, kas ieradās. Un, protams, zīmju valoda arī notiek nodarbības, un arī mums ir katru pirmdienu. Un protams, piekdienās Jūrmalā mums notiek nodarbības zīmju valodas. Mums ir jauniešu grupai notiek. Ļoti interesants pasākums jauniešu festivāls pirms 3 gadiem. Arī pirmais festivāls mums notika Lietuvā. Un šis ir otrais festivāls. Latvijā notika, un pēc tam mums būs Igaunija. Ah, jau bija nesen notika Igaunijā. Un no katrā valstīm ieradās vieslektori, kas stāstīja savu pieredzi, kā viņi, kā motociklus braucien, kā apģērbu iešuji, katrs ar savu pieredzi teātru, pasākumu, pantomīmu, dejošanu, ļoti dažādi. Un festivālā mums šeit Latvijā kopumā ieradās, lai paskatītos 400 cilvēki. Pie mums bija ļoti rekords skaits pie mums Latvijā. Un arī, protams, mēs arī organizējam darbīgākā jaunatne organizācija, tas bija Jelgavā notika. 2017. Gads. Mums bija tāda seksualitāte jautājuma, tāda brīva diskusija pa aktuāliem, katram jaunietim interesē tā aktuālā tēma. Un
un arī, protams, saņēma atzinības rakstu uzlaicošā zvaigzne. Mums notiek arī katru reizi mēnesī notiek spēļu vakari. Mums jau tā tradīcija jau ir vairākā spēlētāji katru mēnesi reizi. Mums jau 40 reizi notiek kopumā jau vairāk. Bet tajā spēļu vakarā ir visāds atraktīvas spēles, kando, tur vispār galda spēles tāda ir. Un kas tas spēles, tur visādi dažādi ir, kas ir. Protams, arī spēļu vakarā mēs piesaistam arī vieslektors, kas īsumā pastāsta kādu interesantu tēmu un arī spēlēm vakaru. Un tad un vakars, lai nebūtu tā, ka viens vakars ir spēļu tieši. Un, protams, mēs nedzirdīgos, jā, režisors no Ukrainas, viņš bija ieradies uz Latviju, lai parādītu, kā viņiem izdevās montēt un arī izveidot filmu to darbību. Kā reāli no sākuma līdz beigām, kā izveidot filmu. Un arī, protams, mēs arī iesaistījām jaunatnes starptautiskā projektu aģentūrā visi diskusijās. Un arī Latvijas nedzirdīgo savienībā ir kopā, mēs sadarbojamies un organizējam dažādas aktivitātes, darbs ar bērniem, darbs ar pieaugušajiem, lai bērniem arī nebūtu garlaicīgi. Un arī mēs apmeklējām Saeimu un arī tikāmies ar deputātu, jā, par aktuālām tēmām, kas notiek Latvijā un arī gan jauniešiem kādi sāpīgi jautājumi tika uzdoti. Un arī projekta iekļaušanās, jā, būt kopā, arī par vadlīnijas izstrādi arī. Un arī vadītājs nedzirdīgo jauniešu ģenerālā asamblējā Itālijā, un katrs pārstāvs ir jāpiedalās no katra valsts šogad, būs pēc pieciem, kurā vietā, tā, Beļģijā būs, jā. Un tas ir Eiropas nedzirdīgo jauniešu savienību līderu tikšanās, visur dažādās valstīs notiek. Un arī pašdarbnieku katru gadu, protams, Latvijā mums pašdarbnieku vasarā notiek pašdarbnieku festivāls. Un katrā nedzirdīgo reģionālā biedrībā un ierodās no visa latviešu pilsētām, un katra pilsēta uzstājās ar savu uzstāšanos pašdarbnieku. Vai tā būtu dejošana, vai teātras, vai pantanīma, vai melodeklamācija, dažādajām programmu mums, jā. Bet katru gadu mums notiek. Un te ir arī, protams, bērnu nometne, un arī pārstāv, protams, Spānijā apmācības un arī dažādas aktivitātes, kur mēs, kur esam iesaistījušies. Un arī Maltā Eiropas nedzirdīgo jauniešu projekta Erasmus apmācības līdztiesības, tie ir tā kā apmācības treniņi, jā. Maltā un arī Latvijā bija. Pirmā apmācība notika Maltā un pēc tam otra pums Latvijā. Un mēs izpildam, un tie jaunieši atnāk, mums notiek diskusijas, apmācības, savā starpā, jā. Un arī rekur, kā mēs jums pieminējām tās prātu spēļu vakar, ko mēs organizējām 2018. Gads. Un arī organizējām pa cilvēku tiesības jautājumiem. Tiesības būtu tādam, kādam jābūt. Protams, mūsu meitenes arī piedalījās ideju festivālā Mana Rīga tēma. Un arī piedalījāmies, un tās apmācības turpinās, kā tā ir Latvijā. Jā. Un arī tagad šobrīd, arī, un arī pagājušajā gadā, arī šogad, arī mūsu jaunieši no Latvijas nedzirdīgie seši jaunieši un arī seši dzirdīgie, un arī viens tulks ir aizbraucis uz Poliju, un tur notiek apmācība programmā, kā mēs spējam sadarboties un iekļauties viņu sabiedrībā. Un, protams, Kaņērī rīkotajā inovācijas konferencē. Un arī mēs piedalāmies bowlinga turnīros. Un šeit beidzot Latvija apstiprināja Erasmus Plus projektu,
pirms tam bija ļoti grūti. Pirmais, otrais mums noraidīja, un trešo reizi mums akceptēja mūsu Erasmus Plus projektu. Un tā bija Baltijas, Latvijas, Lietuvas, Igaunijas kopējā tikšanās. Nu, tikās no 18. augustā līdz 30. Ne, 18. līdz 30. gadam norisināsies. Jā. Un arī, protams, mēs jauniešu nometnes, un arī pieaugušajiem nometnes, jā, no 18 līdz 20. Un pirmo reizi, jā, visgrūtākais, tas bija tas dzirdīgajiem. Viņi var komunicēties, kliet, bļaut vai kā, bet kā nedzirdīgajiem, kā? Mēs jau iepriekš visu detalizētu sagatavojam, izrunājam, kas ir uzmanīgi, kā jākuģo, jālaivo, kartes izskatījām, kāds sākuma maršruts, kā ir beiguma maršruts, visus nosacījumus, visu izrunājam, sagatavojamies. Un tad, protams, mēs gribam piedalīties laivot. Nu, lai ir, bet organizētājiem ir ļoti liela atbildība. Ja nu kā, kaut kas pēkšņi notiek, un tad ir viss tikai izrunāts, lai nebūtu nekas, lai kaut kādas krīzes situācijas nebūtu. Galā mums tomēr mēs izpildījām no sākuma līdz mērķim nonācām tomēr. Bet bija ļoti karsts laiks, mēs visi bijām iedeguši ļoti sarkani. Nu, arī piedalījāmies, jā, notika, Latvijas jaunieši Saleckrīvā notika, jā, nometne, Latvijā tas notika un pie mums viesojās, un nometnē bija ļoti dažādas aktivitātes, sporta pasākuma, apmācības, nedzirdīgo, kā viņu tā kā dzīve, tā kā apmaiņas bija. Un arī jaunieši aizbrauca uz Lietuvu, un tā kā foto runā var teikt tāds projekts. Ietvaros. Un arī trešā bija Baltijas tas festivāls, ko viņi pieminēja Igaunijā. Un arī no katra pārstāva, no Latvijas nedzirdīgos savienības stāstīja, kas es esmu, un nedzirdīgo savienību stāstīja, kas ir LNS un ko lai jaunieši izprastu, ko nozīmē. Tāda diskusija notika. Un, protams, nominācija balvas pasniegšana. Par darbīgajā, un atne Valmieras novada fonds. Protams, papmaiņa tulki un nedzirdīgo integrējā Spānijas apmaiņa Spānijā. Un tagad šogad mums bija pārgājiens par Rīgas pilsētu, jā, ar dzirdīgiem kopā iekļaujamies. Mēs kopā bijām 70, no nedzirdīgajiem bija 21 jaunieci. Mēs kopā iekļāvāmies. Laiks bija, nu, diezgan pavēst, bet tomēr mēs piedalījāmies pārgājienā uz ekskursiju uz dzīvnieku patvērsmu. Vēl mēs gribam atbalstīt un ziedot, un tāpēc mēs arī tā kā iesaistījāmies, jā, dzīvnieku patvērsmē. Arī, protams, organizējam 8. marta pasākumu sieviešu dienu ceļā uz dzimumu vienlīdz Rīgas biedrību, Latvijas nedzirdīgo un jauniešu centru. Kopsadarbību organizējam, tas pasākums bija vieslektors, psihologu, terapeits, kas uzstājās arī, jā, bija ļoti interesanti. Un pēdējais aģentūra nesen apmācībās piedalījāmies. Un arī, protams, diskusija par sporta aktivitātēm. Un tas visbeidzot viss. Paldies jums!